Mani sauc Dārns Millersons. Strādāju pie saules kolektora jau kopš 2006. gada. Mani šodienas tēma ir saules kolektori juridisko klientu objektos. Jūs arī esat juridiskie klienti, tad jums tas noteikti ir noderīgi. Pirmkārt, kas ir juridiskie klienti? Tieši tādā veidā ir valsts un pašvaldības iestādes un uzņēmumi. Un komercianti tie visi juridiskie klienti. Ja Runājot par valsts un pašvaldības iestādēm un uzņēmumiem, tad, protams, vislabākais izmantot saules kolektorus ir tur, kur ir liels karstā ūdens patēriņš. Tie ir tādas iestādes, kas vispopulārākās Latvijā, kur ir uzstādīti saules kolektori, tie ir pensionāri vai sociālās aprūpes iestādes bērn darbs. Skolas, sporta kompleksi, arodskolas, augstskolas dienas viesnīcas, policijas iecirkņi, ugunsdzēsēji depo, slimnīcas, centralizēties siltuma ražotāji, nama apsaimniekotāji, brīvās Latvijas dārzseļš, kur kur, kur mēs izmantojam siltumu, un sevišķi tur, kur izmantojam siltumu vasaras laikā. E, Savus kultūra asociāciju, kuras valdes loceklis arī esmu. Tieši šobrīd veids, vēl nav īsti pabeigusi, bet ir jau vispār 56 pašvaldības atbildējušas, veids aptaujā. Interesanti ir, ka 67,9% pašvaldībās vēl nav uzstādīts neviens savs kolektors. Tad 5 un vairāk jau ir 5,4%. Todės, ja būtu Eiropas Savienības vai valsts finansējums, šeit jau bija jautājums tiem, kas, kam ir uzstādīti savus kolektorus, tām pašvaldībām, vai viņas jūt atdevi. 61,1% šo atdevi tiešām jūt. 22% diemžēl neapkopo šādu informāciju. Un, uh, Atdevis nav, atbildēja trīs pašvaldības. Tad paskatīsimies šīs atbildes. <coughs> Pirmā atbilde ir pašvaldībai piedarošajā sakās. Nav uzstādīta savs kultūras. Protams, ka atdevis nav. Atdevis <laughs> ir, bet, lai teiktu, ka tā tālupam atmaksājas investīcijas, tad drīzāk nekā ne. Atdevi ir sociālā aprūpes centram, uzstādītajiem kolektoriem, jo to izmanto arī vasarā. Skolas un bērnu dārzs vasaras periodā nedarbojas intensīvi. Nu, tas tā ir. Un, ja pašvaldības līdzfinansēta Eiropas Savienībai valsts, tad ļoti liela daļa izmanto šādu iespēju un uzstādīt savus kolektorus. Mums ir ļoti liels perspektīvs vēl. Jautājums bija arī vēl viens jautājums, kur ir jautājumi, ja nebūtu štā. līdzfinansējuma, tad arī 17,9% pašvaldības apsvērtu šādu iespēju. Bet lielākā daļa pašvaldības gaida kaut kādas līdzfinansējumas. Tas attiecas gan uz saules kolektoriem, gan arī siltināšanas projektiem un visādiem citiem infrastruktūras objektiem. Otra juridisko klientu grupa ir komersanti. Šeit, protams, var izvērsties vēl plašāk, bet arī galvenie uh, savus kolektoru objekti, kas klientiem ir vajadzīgi, tas ir tur, kur tas siltums tiek ražots vai patērēts. Centralizētās siltuma ražotāji tie ļoti daudzās uh, vietās ir komersanti privāti. Nama apsaimniekotāji, viņiem ir visu laiku jārēķina izmaksas un jāmeklē kompromisi starp centralizētiem siltumražotājiem. Pārstrādes rūpniecība, piemēram, būs arī bildītas no zīve pārstrādes uzņēmumu, kur jau ļoti sen darbojās saules kolektoru sistēma. Viesnīcas, kempingi, spāņu centri. Zeltais ūdens tiek patērēts ļoti daudz, kafejnītes, restorāni, fitnesa centri. Pērnu slēptu, ka loģistikas centrā pietrūkst vieta. Jūsu vidū visticamāk ir komersanti. apsveriet šo iespēju, izmantojiet savus kolektorus. Jopiet, ņemt vērā pozitīvā piemēra. Tad par tiem pozitīvajiem piemēriem arī mazliet parunāsim. Miklējums šeit ir veselības centrs Zemeslā, Kādu laiku darbojās saules kolektora sistēma. Tā ir tāda nedaudz sarežģītāka saules kolektora sistēma, kur saules kolektori darbojās kopā ar siltum sūkni. Tādas sistēmas mēs saucam par saules sūkņiem. Tas ir principā, tas ir pirmais, pirmais tāds lielāka izmēra juridiskam klientam uzstādīt saules sūknis. Tas ir arī diezgan nopietni. Tā kā apgaule objekts, tas ir. Tur ir gan vizualizācija, ļoti skaļa. Arī no 21. temperatūras, 21. ieejas un 8. izējām ik pēc 10 sekundēm tiek fiksēti visi mērījumi. Un caur internetu mēs varam viņus redzēt, un apskatīt un pieregulēt sistēmu. Un īstenībā, ka tur ir 30 kolektori tikai Šobrīd ir 35 jau nu, tādā brīdī, jau tādā vakarā, jau koki priekšā un 35 κιλά vērā. To visu var pētīt, ja šeit ir studenti, lai palīdzētu mums, iedosim datus, varat sataisīt smukus grafikus. Mēs daudz ko esam samērījuši par šiem gadiem, kopš strādājam savā kolektorā. Bet tā kā mums nevienas par to nemaksā, mēs īstenībā daudz ko neesam apkopojuši. Tā, tie dati mums ir ļoti daudz. Tā ir veselības centrs 4. Baltāzarā ļoti atsaucīgs ir saimnieks, privāts komercants, tā nav valsts iestāde. Droši vien brauciet uz ciemos, redzēsim, redzēsim, kā tas būs vēl vairāk. Ļoti interesants objekts. Šobrīd lielākā plaukā no Zelandijas kolekcijas sistēma Baltijā. 300 kilovatu kopējā jauda. Un, uh, man ir ļoti viens mīļš, 3 minūtes garš, apmēram vidusdaļā uz tēmas, jo es neko nezināju par tā tapšanu. Es to uzzināju apmēram pēc gada, kad viņš tapa. Tā ir pagājušā gada. Pagājušā gada laikā uzbūvēta sistēma. Man ļoti patīk, ka daudz ko labu par mūsu sistēmu saka galvenais direktors. Pagājuši četri mēneši kopš Jēkabovas reģionālās slimnīcas katalūmaisas un šķeltas nuliktavas jumta. Uzstādīti saules kolektori visu vasaru tie strādājuši, apgādājot slimnīcu ar karsto ūdeni un jau tagad jūtams līdzekļu ietaupījums. Pasaules mēnesis, kur bija ļoti gaišs, skaidrs debesis, spīdēja saule, un mūsu gāzes katli faktiski netika iedarbināti un netērēja gāzi. Un līdz ar to mūsu rēķini saruka no tūkstošiem, bija pat paradoxāls maksājums zem, zem tūkstoša eiro. Saulainajās un aukstajās vasaras dienās samītas apgādāšanai ar karsto ūdeni pietika tikai ar saules kolektoriem, vien. bet arī tagad rudenī kolektori ir nozīmīgs atsperts, kas ļauj būtiski samazināt izdevumus par ūdens uzsildīšanu. Piemēram, 1. oktobrī 2012. dienā saules kolektori ūdeni bija uzsildījuši līdz 44,2 grādiem pēc Celsija. Turklāt, arī mākoņānā laikā tie dod savu ārtavu. Šajās rudens dienās, kad saule kleipjas aiz mākoņiem, kolektori ūdeni spēja uzsildīties. Tā līnija ir diezgan iepriecinoša. Protams, ir arī vasaras perioda rādītāji. Tādēļ kopējā saktā saražotā siltuma 209,000 kHz. Daudzpusīgais no siltuma daudzums no Saules ir 65. 1189 km/h. un tas, tas tika veikts apmēram no jūnija vidus. Tādā proporcija, kā redzams, ir ļoti laba. Nu, gan drīz, gan drīz viena trešā daļa no, no siltuma tiek sarežģīta tieši ar šiem saules kolektoriem. Ievērojams līdzekļu ietaupījums slimnīcai būs pateicoties otrajai projektā īstenotajai aktivitātei. Slimnīca nomainījusi dabas gāzes apkuras katlus pret jauniem šķeldes apkuras katliem. Apurai ar gāzi gadā tika iztērēti 256 eiro, bet plānots, ka apkūra ar šķeldu varētu izmaksāt apmēram 75 tūkstoši eiro gadā. Apura sezona slimnīcā jau ir uzsākta, un būtisks palīgs telpu apsildīšanai ir arī saules kolektori. Tomēr Jānis Kaunis reģionālā slimnīcas direktors uzsver, ka ietaupītos līdzekļus nevar būt izdevīgi. Tie uzreiz aiziet līdz slimnīcas pamatdarbības nodrošināšanai. Darba apgrozījuma joprojām ir ārkārtīgi neadekvāta. Šajā gadījumā mēs nemaz nevienu naudu nekautam, jo viss pārējais sadardzinājums ir šo naudu nu, vienkārši noraidījis. Gan medikamentu, gan produktu, gan, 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 gan visu pārējo. Īstenībā var, var teikt, tā, ka šie saules kolektori ir nācis mums kā tāds diezgan nopietns atspērks. Pretējā gadījumā mēs būtu, nu varbūt ne gluži parādos, bet mums būtu vēl lielākas grūtības kārtot savus rēķinus ar piegādātājiem, ar visiem pārējiem. Projektu Jakobs reģionālās slimnīcas katlu mājas rekonstrukcija nepiln 85% finansēja klimata pārmaiņu finanšu instruments, bet pārējos izdevumus sega Jakobs reģionālā slimnīca ar Jākapulas pilsētas pašvaldības atbalstu. Kopā projekts izmaksāja vairāk nekā 1,130,000 eiro, no kuriem 1,5 miljonu eiro tika tērēts celtniecības darbiem. Sandra Paigne, Vladimirs Boltons, Vidzietāga. Varēja nedaudz atpūtināt muti. Runāja galvenais daktārs. <coughs> protams, ir nu, ļoti liels prieks un gandrījums, kad nu, nezināju par to, kas man stāv blakus. Tam ir kamerā vai tā līdzīgi. Vienkārši cilvēki runā labas vārdus par sistēmu, kas nu, strādā tikai dažus mēnešus. Tagad, ja viņi ir nostrādājuši gadu vai vairāk, tad tie vārdi nav pasliktinājušies. Tas, protams, ir priecējums. Zīda pārstrādes rūpnīca Kaukaunos, netālu no Dārgostonas, zilā lagūna, varbūt tāds zīmols, kāds ir zīmējams, jeb zivis, ir arī daudz tāds garšīgs produkts. Arī tiek eksportēts daudz. Šī sistēma šeit strādā jau nemaldos no 9, 10 gada, un šīs tīs bija taisītas. Tā kā sistēma nestrādājusi 5, 6 gadus, izskatās vēl aizvien lieliski un strādā. Arī lieliski. No ielas puses. No kaimiņu mājām. Viesunams, uh, senīļi. Varbūt, uh, ziniet, netālu no Jāāgaovas, tur ir tāda kafejnīca zemnieku cienasts vai līķis. Tur ļoti liels porcijas un attrakcija parks ir. Un tad, uh, tur ir viesnīca, kur uh, siltuma nodrošina. Saules sūknis, vai saules terpēvis, vai sistēma siltum sūknis, plus saules kolektori. Ļoti labi strādā. Lietu, kā līnijas koeficients vidēji per gada ir apmēram septiņi. Tikai ar sešiem kolektoriem mums pašiem par lielu pārsteigumu. Rūtā, vidusskolas sporta komplekss arī kopš 11. gada strādā. Sistēma. Ne 11. gadā tika saktas būvētas, un 12. gadā bija arī tāda. Šeit ir ļoti veiksmīgs un tehniski diezgan sarežģīts risinājums, kad saules kolektori ir četrās rindās. Tā kā liels nosaks diezgan neglītais, bet arhitektoniski tas ir tīrais iegūms. Vienkārši plika ventilācijas sistēma, tagad ir tā ir paslēpta un tā efektīva aiz saviem kolektoriem. <kli> tad vēl kā mēs savus enerģiju varam izmantot, ir iegūt no viņas elektrību. Tad šeit ir vien, viens uzņēmums, kurš kur, kur lauž pa Eiropu un citām valstīm smagās automašīnas. Tad, kad viņas atgriežas, tas šajā ēkā viņas pieremontē un lauž atkal tālāk. Un tur tiek regulāri veikti. Katru dienu strādā cilvēki, meklē, repārt un izdarās. Tad ir jāstrādā elektriģē, un tādas elektriģēšanas rēķins kļūtu mazāks. Tad ir uzstādīts saules baterijas, ja fotovoltāžas elements. Arī traktors tur tiek pierimontēts. Tas ir Krispilsnē, Nobladeņa atrodas šeit. Ja mēs līdz elektrībai esam nonākuši, tad es gribu jūs iepazīstināt ar pavisam jaunu pieju. Solārās elektrības iegūšanai, uzkrāšanai un izmantošanai. Tad ir vēl viens konkursa jautājums, ko vislabāk īet rītdien prasa. Kas tā melnā kasta tāda ir? Kāds zin atbildību? Kurš teica, akumulators? Jā, jau ir ripsbuļs. <laughs> Tā ir pareizi atbildījusi. Tas, tas tiešām ir akumulators. Tas ir jaunās paudzes akumulators. Viņš ražošanā būs tikai no novembra. Mums jau ir. Viņa atbildīs, ka tādas labās īpašības viņam ir tādas, ka tajā vietā tur ir sālsūdenes. Mēs varam marinēt, nemaz nesālīt burķus. Saglabājot tādējādi gurķus, varam arī saglabāt saules enerģiju. Elektrības sistēmām tas ir vēl aktuālāk, jo uzņēmumos gan parasti par dienu strādā, un tā elektrība var notērēt, bet arī ir pusdienas laiks, tāpat ir kaut kāda ražošanas procesa pārāvumi, kad ir nu, pārāvumi, bet vienkārši elektrora enerģija tiek patērēta nevienmērīgi, un tad ir ļoti labi, ka sistēmā ir akumulators. Un šāds akumulators dod, dod ļoti daudz priekšrocības, par kurām es ātri mēģināšu izstāstīt. Jo tas tiešām ir jauns produkts. Tā jau tā izskatās. Tā ir amerikāņu tehnoloģija. Tā šī, šī tehnoloģija saucās Hībīdā, uh, hib ūdens jaunu tehnoloģiju. Angļu valodā izsvērts šis akumulators, kas ir līdzīgs tādam, kādam patiesībā tādas kā papildinājumā. Arī akumulatoros ir skābe, svina, niķelis, dažādas indas. šeit viss ir dabai draudzīgi materiāli, magnēts, kas ir ļoti daudz, izmanto saktētiskā kokuļā, oglīds un sālsvātris. Pārvadāt droši. Tā nav arī bīstamāka kravka ar citiem akumulatoriem. Un arī pēc eksploatācijas, kaut gan šī eksploatācija ilgsies ļoti ilgi, šiem konkrētiem akumulatoriem nav obligāti viņas utilizēt, viņas var nu, kā, samalt un izkaisīt mazgārziņā. Tas viss ir dabai draudzīgi materiāli, nekāds ļaunums netiks nodarīts videi. Nedaudz par Produkts ir jauns, nekas nav iztūlkots, atvainojās. <laughs> Rītā šī kaste jāsūta atpakaļ uz Austriju. Tā ir iespēja, ja tāda iespēja ir šajā seminārā, tad es par to nedaudz pastāstīšu. Tad šim te balti, melnējai kastītei, kāda viņa ir, ir šādā izmērā, tā jauda ir 0,55 kW. Tomēr uzkrāt šajā kastē mēs varam līdz 2,6 kWh jo mēs viņu lēnāk lādējam, jo ilgāk varam, vairāk enerģijas varam uzkrāt. Tad otrs izpildījums ir tā liela, tā kasta, tā, tā tāda liela kārta, kāda ir monēta. Tur 12 suchas baterijas virsū, tad jau tur jau ir pārpār 8 km, un uzkrāt varam 30,6 km. Tas ir būtiski, ka ir tikai nu, dažas ļoti lielas un industriālas baterijas, kas paredzētas 100% izlādēji. Šī baterija līdz ar to ir ļoti piemērota saules enerģijas izmantošanai, saules enerģijas efektīvai izmantošanai, jo šī baterija ļaus 100% izlādi. Decembris un janvāris, kad saule iet atvaļinājumā, mums vairs nav jāuztraucās, kā uzturēt baterijā kaut kādu līmeni, lai baterija neaizietu bojā. Mēs viņu vienīgi varam atstāt tukšu. Paprasarī sāk spīdēt aizvien vairāk saule, viņa aizvien vairāk sāks darbu. Tā, tā, būtiskā, tā ir ļoti būtiska īpašība, ja mēs runājam par saules enerģijas uzkrāšanu. Mēs varam simtprocentīgi izlādēt akumulātoru un nesatraukties par to, ka mums tam akumulātoram kaut kas notiks. Tāpat arī nav, nu viņš nesatur nekādas indīgas vielas, tur nevar nekas uzsprāgt, noplūst vai tam līdzīgi. Nav nu, nepieciešams visas tās pūles, kas parasti ir saistītas ar akumulātoru izmantošanu. Šādus elementus varam slēgt virknē paralēli. Viņi ļoti robusti, neprasa nekādu ekspluatācijas izdevumus. Viņi ir tādi, kādi viņi ir, tā viņi arī strādā. Viņiem ir astoņu gadu rūpnīcas garantija un 3000 un vairāk pilnas izlādes cikli dzīves laikā. Arī pēc tam 3000 pilnās izlādes cikliem viņiem būs 80% kapacitāte. Nu, es domāju, ka viņi būs sabojājušies tikai par 20%. Tā kā viņi strādās ilgāk un pamatīgi. Šādu iekārtu mums ir tas gods Latvijā, Baltkrievijā piedāvāt. Ja mēs viņus salīdzinām ar sīgi baterijām, nu, kas ir vispopulārākās un it kā lētākās šobrīd tehnoloģija, tad, ja mēs gribam tādu pašu kapacitāti uzglabāt sīgi baterijās, tad viņas aizņem uz grīdas tikpat daudz vietas, bet mūsu baterijas ir nedaudz augstākas. Ir augstākas, bet viņu nu, vietā aizņem mazāk. Un, pat cik liela ir apkalpošana, tā mūsu ahli baterija, viņai viņa nav nepieciešama ventilācija vai kāda speciāla telpa. Ja Vienīgi tas viņu dizainu var nelikt varbūt viesistabā, bet tādā nu, noaļākā vietā. Un vēl ir ļoti labi pieminējumi šīm baterijām, ka viņu darba temperatūra ir no mīnus 5 līdz plusi 40. Nu, Viņi var droši stāvēt pagrabā vai pat ierakstīt zemē. Svīna baterijas ir ļoti jutīgas temperatūras izmaiņām. Nu, jā, tā te izskatās. Svīna baterijas pēc kāda laika, kad viņas ir pamestas novārtā. Mūsu baterijas izskatīsies smuki. vienmēr ir sevišķi putekļi noslaucīts. Tas arī ir principā viss, ko es gribēju pastāstīt. Cena ir, nu, ja salīdzinām ar svainām baterijām, to dzīves laiku cenu. Tad, Nomainot dzīves ciklā trīs reizes sēna baterijas un izmetot tās ārā, utilizējot un tā tālāk, tad sanāk apmēram tādi paši. Ja ir vēl tāda tehnoloģija, kā līta baterijas, kas ir mašīnās, tiek izmantotas. Un, tādas pašas tehnoloģijas ir arī solārās enerģijas uzkrāšanai, bet uh, līta baterijas ir dārgākas. Īsaišķi ņemot vērā to, ka viņām ir vajadzīga diezgan sarežģīta. Uh, Vadības sistēma, lai uzturētu visās nu, bankās, bet visos uh, elementos vienā, vienādus parametrus, lai viņi neiet bojā. Un, un, un līnija arī nedrīkst izlādēt simtprocentīgi. 85, 90 ir lielākais, ko es esmu redzējis. Tas nozīmē, ka tie divi mēneši, kad viņi stāvēs, mums vienalga pat jau tur kaut cik pielādēt, citādi viņi aizies ātrāk nekā viņiem paredzēts aiziet. Jā. Jā, šai baterijai viss ir vienalga. Viņa var izlādēt, uzlādēt, var arī pārlādēt. Viņai darbā ir jebkurš robusts lādētājs. Viņa nevar neko tur sarežģīt. Man, man jautājums ir tāds. Šo kastu uzlādē ar saules kolektoru, to fotosintēzi. Viņš draudzējās ar to tīklu, kas ir pieejams mums no Latvijas enerģijas. Tā ir <coughs> atsevišķa sistēma pavisam. Jā, no no saules baterijām, no fotovoltāžas elementa nāk līdzstrāva. Arī šajā akumulatorā ir uzglabāta līdzstrāva. Nu, Latvijas energo sistēmā ir mainsprāva un vajadzīga kārta pa vidu, kas viņam pārveido no līdzstrāvas mainsprāvā. 48 volti ir šis šī, akumulatora nominālais spriegums. Gan lielākam, gan mazākam ir šis nominālais 48, tad mēs varam kombinēt, kā, kā, kā mēs gribam. Un viņas pielietošanas iespējas, nu, kā tādas saktas, jeb industriāli? Nu, sadzīvē, mēs uzstādām uz jumta saules baterijas, bet parasti mēs neesam pa dienu mājās, kad spīd saule. Tad uh, saules enerģija tiek uzturēta uh, akumulatorā, un tas, ko mēs mājās atnākam un elektriņu tērējam, tad mēs viņu arī iztērējam. Latvijas Latv energo rēķins samazinās. Tas ir. Ja mums ir Latvijas energo pieslēgums, jau mums nav sadalījuma tīklu, ir ļoti tālu, piemēram, kaut kāda vasaras māja vai viesu māja kaut kur skaistā vietā, bet pievilkt elektrību maksā daudzus tūkstošus. Tad šis ir arī ļoti labs risinājums. Es šodienu braucot uz šo redzēju, dzirdēju. dzirdēju, oj, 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 dzirdēju Radio, kad ir mākslā uzstādīta autonoma salnu baterija, sērija, kur akumulatoriem droši vien būs jāmaina un jācimperelējās. Tad, tad šādu akumulātoru uzlikot, tas tiešām ir gatavs risinājums. Tur nekas vairs nav jāslēdz, jāpārslēdz. Mēs varam dzīvot otrs gads, ļoti mierīgi un pēc tam vēl arī. Ar Pilsēta ar saules kolektoriem. No kuras valsts viņi nāk? Kur viņi tiek ražoti? Mēs strādājam ar Vācijas Slovākijas ražotāju Thermophonskiju, kas ir lielākais Eiropas ražotājs. Kopš Austrijas rūpnīcas ir bankrotējusi. Vai viņas varētu ražot arī Latvijā? Varētu, jā, bet ir vajadzīgs tirgus. Mēs esam reiķinājuši vismaz 10,000 m2 gadā jau bija ražošanas jauna. Tad mēs, mums ir nu, vienošanās Rūpnīca, ka mēs varam ražot pēc viņa tehnoloģijas. Bet tās rūpnīcas ja, jauda ir 500 tūkstoši kvadrātmetru gadā. Tur nav problēmas ar sarežģīšanu. Tā ir tāda, nu, es atvainojos. Nu, spēlēšanas publiku mēs ražojam Latvijā un tā tālāk. Nu, lai mēs varētu izdarīt tādu līmeņa produktu par tādu līmeņa cenu, mums ir vajadzīgs ļoti liels tirgus, kāds Latvijā nekad nebūs. Vai var kādā konkrētā piemēra nosaukt par šādu bateriju darbību Latvijā? Mājasaimniecībai teiksim, investīcijas nezinu. 3000, 10 saražots, 1000 km uz 3000 km uz 3000 km uz 3000 km. vai ir kaut kādi konkrēti skaitļi finansiāli? Par, par saules kolektoriem ir visādi skaitļi, kā par šīm baterijām. Viņas tikai no novembra ražos, tā kā tie skaitļi būs vēlāk. Uh, ir tā, ka saules kolektora jomā es personīgi un mūsu uzņēmums draudzīgais strādā kopš 2007. gada. Kopš nu, 2008. gada mēs šo nozari pētījām, no 7. gada dibinājām uzņēmumu, tajā strādājām. Tad uh, saules bateriju, fotovoltāžas elementa jomā mēs aktīvi strādājam tikai no pagājušā gada. Tam ir viens iemesls, jo saules bateriju cena uz vienu kvadrātmetru vai vienu vatu šiem gadiem ir kritusies ne vairāk, ne mazāk kā piecas reizes. Šobrīd tas ir nu, vēl aizvien uh, finansiāli strunkīgāks ieguldījums nekā kolektori. Bet kolektoros jums ir vajadzīgs siltum patēriņš. Ja jums nav siltum patēriņš, bet ir ierastotie produkti, kas ražo zeķis 24 stundas dienā, tie patērē nepārtraukt ļoti daudz enerģijas, tad, tad protams, jums nedara saules kolektoru. Vai arī dara saules kolektoru dušām, piemēram, ja, darbinieku, bet saules baterēs ir tās, kas jums nodrošina reālu ekonomiju. Aha. Jautājums par uh, salīdzinot saules kolektorus ar saules baterijām, tad uh, cik tādas uh, baterijas ir uh, nu, neefektīvākas šobrīd? Labāk teikt, ka saules kolektori ir efektīvāki. <laughs> Efektīvas arī saules baterijas. Tiešām pēc šīm izmaksām tās ir uh, it īpaši, ja mēs to enerģiju, ko no saules iegūstam, iztērējam. Un tagad tas tarps ir 13, 15, 16 cm. Tad, ja mēs to enerģiju spējam iztērēt, tad tas jau ir nu, ļoti reāls, normāls, finansiāls ieguldījums, daudz labāks nekā Latvijas Rīgā. E, saules kolektori ir vēl efektīvāki. Un arī ar nosacījumiem, ja mēs to karsto ūdeni tērējam regulāri, tad nu, ja mēs katru dienu uzsildām, katru dienu iztērējam. Ja ir tā, ka mēs, nu, ka, piemēram, Bērngārzā, kur ir jūlijā ciet, tad nu, mēs zaudējam. Bet tas nav tik briesmīgi kā kā lauku skolā, kur ir uh, trīs mēneši cieti. Vai arī ziemas mēnešos augstākajā periodā tie saules kolektori pilnībā nodrošina to siltumu, enerģiju? Saules kolektori vispār ir tāds. Uh, Tāds enerģijas avots, kas pilnībā neko nodrošināt nevar, jo mēs nevaram pavēlēt saulei spīdēt vai nē, spīdēt. Bet, ir, ir tā, ka, nu, ja mēs runājam par ūdens sildīšanas sistēmu, tad mēs varam teikt, ka no māja līdz septembrim simtprocentīgi mēs varam nodrošināt ar siltu ūdeni nu, jebkuru objektu, ja mēs uzstādām pietiekoši daudz savus kolektorus. Tas nozīmē, ka jūlijā būs nedaudz paliks pāri, bet tas nav, par to nav jābēdājās. Bet uh, vasarā un tajos mēnešos, no maija līdz septembrim, arī izslēdzot starojumu, kad, kad nav tās saules, viņš ir nu, pietiekoši, lai uzsildītu ūdeni līdz 40, 45 grādiem. Pārējos gada laikos, tad, protams, mums, mums vajag piesaistīt ar kaut ko saulainām. Marta dienā mums tas pietiek, bet uh, mākoņdienā mums vajag piesaistīt. Paldies!